Šajā darbnīcas sērijā diezgan daudz. Mūsu pirmais oficiālais pasūtījums, darbs ar našvinieru, darbs ar osu, strādājam ap priedu un, protams, labi iekārtojam darbnīcu. Šoreiz centīšos parādīt ne tikai vienu darbiņu, bet kā pagāja viss mēnesis darbnīcā. Būs interesanti. Pasies, salīdzinot ar mašīnu, viņš jau ir gandrīz mašīnas izmērā. Opa! Ekstrīm! Jā, mēs atbraukuši uz darbnīcu. Atvedām materiālu, tagad tikai jākrāmē. Un jā, mums te notiek diezgan daudz viskaut kādu darbiņu. Un šis būs viens no svarīgākajiem šīs sērijas uzdevumiem. Censties visu saorganizēt tā, lai varētu darīt vairākus darbus paralēli. Tas patiesībā sakot ir pats labākais variants, kā principā mēs uzlikt kaut ko presēties un tikmēr ejam darīt citu darbu. Pēc tam nomainām nākamo detaļu un atkal ejam darīt citu darbu. Tā ideja ir tāda, ka vajadzētu darbus saorganizēt un nevienmēr tas sanāk. Bet mēs pacentīsies. Mēs beidzot strādājam ne tikai ar vecu materiālu, bet mēs iepirkām arī kaut ko sakarīgu. Šoreiz no Intersijas pasūtījām gan MDF, gan našvinieru, kas galīgi nebija vienkārši. Bet spēcīgi paveicās, ka cilvēks klausulas otrā galā bija ļoti atsaucīgs un viss mācēja izskaidrot tādam gurķim kā es. Pa cik plaukt mūsu projektam ir vajadzīgi biezāk, turpat uz vietas galdniekā plāksni sazāģējām pa detaļām. To mēs burtiski varētu izdarīt arī pie sevs un agremzāģi, bet pavisam vienkārši iemeslu dēļ mēs to darām šeit. Tāpēc, ka es vienkārši pa dienu esmu galdniekā. Ja es būtu pie sevs darbnīcā, es varētu uzlikt, lai pie manis presējās, teiksim, biezumā detaļas, nav problēma. Bet pat cik es esmu šeit un presi brīvu, tad man vienkārši bija vieglāk, ka man detaļas piegādā vispār plāksnes atveda tieši uz šejienu, uz galdnieku. Aplaukt izmēru šoreiz mums ir ļoti paveicies, tāpēc, ka no viena garuma, zāģējot precīzi uz pusēm, mums paliek kā reiz 2 cm virsmērs katrai pusē. Tas būs vienkārši ideāli, lai detaļas finierētu. Tikai pirms tam viņas vēl ir jāsabiezina. – 2,80 precīzi. Līdz ar to, būs līdz ar nagiem. Tātad ņemam 2 lapiņas. Pat cik virsmērs ir tik mazs, gals piegriežam ar stūreni, tā lai nesanāk nogriezt šķību un nasvinieres mums nav pa īsu. Kā arī, protams, griežam uzreiz pa 2 lapiņām. Tas tāpēc, lai rakstu detaļām varētu uztaisīt simetrisku. Protams, pat cik plaukti veseli 6 un pilnīgi vienādi, tad jāskatās tā, lai visiem tekstūras sanākt vienāds. Kā arī, ja našvinierim ir kāda gaišāka vai tumšāka vieta, to noteikti vajadzētu noslēpt kaut kur detaļas malā, tur, kur viņš nogriezīsies nost. Tā, mums ir mūsu pirmais krekls. Sasodīt akurāt, sasodīt skaisti. Nu ko, mēs ir gatavi smērēt pirmo detaļu un likt viņu iekšā presē. Diezgan savdabīgi. Viss mums der gan garums, gan nedaudz virsmērs, gan presē viņš iet iekšā. Viss ir izmēģināts un viss it kā ir ok, bet tik un tā ir bišķiņ tāda nedrošības sajūta. Kaut gan tīri teorētiski šis ir pirmais, tā kā oficiālais darbs šitai darbnīcā. Tā kā varbūt tur tā lieta. Grūti teikt. Pagājušā sērijā paši priekš sevs, tur mēs varēs sārčkot, un tur nebija īsti svarīgi. Varbūt kaut kur līmi izspiežos ārā, tas viss ir krāsots, bla bla bla. Šoreiz šis jau viss nāk vāskots. Un šitā mēbelīte nav mana. Tā kā te jau jāpievērš uzmanību. Norolē džins. Un galvenais, tā lai stiķis pa vidu. Nu kā lai Latvijas pasaka? Neapčakarējās. Un pats galvenais, lai detaļa pirms apstrādāšanas ir tīra un virsū nav nekāda kukuržiņa vai kakas. Tas noteikti pa labi nenāks. Kad abas puses sasmērēts, varam spiest detaļu iekšā. Te principā presa pati izdara visu darbu. Tikai jāpieskat, lai nekur neparādās kāds sūds. Un tagad, kamēr detaļa presējas, uzņemam kaut kādu
pusstundu, 40 minūtes, un tikmēr esat darīt pārējos darbiņus. Zini, kas ir pats labākais? Pats labākais, ka tā galā mums to finierēt mēbeli, vai ne? Tas ir, tā istabas mēbeli, tas ir skaistums. A šitai galā? Šitai galā mēs krāso žogdēļus. Kā kādreiz bija tāds teiciens, kā tu sveicini direktoru, tieši tāpat sveicini sētnieku. Tad tieši tāpat manā skatījumā darbs ir darbs. Tieši tā arī pagāja pirmais vakars. Presējam detaļas, pa starpai krāsojam dēļus, pēc tam atkal presējam detaļas. Darba organizācija tas ir kaut kas, kas darbnīcā visu laiku mani pieklibojas, un būs jāsāk tam pievērst vairāk uzmanību. Kāpēc? To izstāstīšu vēlāk video, tā kā esi pacietīgs. Smogs für šūtnieks. Dzirdi? Absolūts klusums. Es nevarētu pilsētā dzīvot. Tu bišķi dzīvoju teorētiski pilsētā, bet, tā ir pilteni. Mēs, ja labi saņemās, tad mēs ir 10 iedzīvotāji. Labi, kaut kas pie 1000. Bet, šitas klusums, šitas miers, un apkārt pilnīgi neviena toliņa, kas tev pastāstīs, kā tev vajag dzīvot. Vienkāršiem vārdiem, ja es burtiski tagad gribu iziet pliks sētā, es esmu ārā pa durvim. O, kurva! Un tas, laikam, ir galvenais arī, ko man vajag no laukiem. Man vajag reāli neatkarība, brīvība. Man nevajag augšējos, apakšējos kaimiņus, kas visu laiku tur kaut ko bumbulē un klausās savu tizlo kaut kādu lučī hiti šansona kaut kur 3 naktī. Agri vai vēl, vai es kādu novāks, vai aizies dzīvot mežā. Bet jā, mēs tā kā vienu detaļu nofinierē. Te mums kaut kur gāja plaiss, kurai mēs līmē virsū skoču. Viņu vairāk te tupa nav. Tā kā es domāju, presi saprast sajūs materiālu godam. Nākamo dienu iesākam jau ar krāsniņu, tāpēc, ka mūsu pavasars ir diezgan neparedzams. Un ja brīnies, kur zāģim palika aizsargs, tad TikTokā man pa šito bija vesels video. Šepaks izdomāja, ka veco kažoku uz pavasaru nomest aizsargu, bet nav ļaunumu bez labumu. Kamēr mums sils telpa parunās ierīces, uz ko es šito visu filmēju. Tas ir visparastākais 10. GoPro, ko visu laiku ir kaut kādi piedzīvojumi. Tā kā viņam paliek zem kaut kādiem 35% baterija, garantēts, ka viņš tūlīt kaut kad izslēgsies. Tā kā viņam vasarai karstiņš slēdzas ārā, tā kā viņam ir augstiņš slēdzas ārā. Visu laiku ir kaut kādi piedzīvojumi. Un Rudolfam nedaudz piegriezās, un es ieraudzīju Facebook reklāmu un pie viņas uzsit dusmīgi komentāru, ko, varbūt nevajadzēja darīt, bet ir labs iznākums. Burtiski nākamā dienā GoPro Latvija man uzrakstīja, un mēs kopīgi meklējam risinājumu manām problēmām. Pirmkārt, onkuļi no GoPro man uzdāvināja šitādi pārēji, kas ir domāti, lai tu varētu pielikt GoPro mikrofonu. Pats galvenais onkuļi no GoPro man atsūtīja šitādi te bateriju. Ja pareizi saprata, šī ir enduro baterija, kas ir ar daudz ilgāku mūžu, un kas daudz ilgāk tur iekšā sevī strāva. Un visticamāk, ka labs gribas žest, headstrap, es nezinu, kā viņu nosaukt. Pa lielam jūs visi saprat. Var sakot, mums būs arī kaut kāda kadra no pieres, visticamāk. Var sakot, kas ir pats galvenais šitai stāstā. GoPro atbildēja uz manām dusmām ar laipnību. Viņi pilnīgi izmainīja manu viedokli pa viņu kompāniju. Tas bija sasodīts profesionāli un, protams, paldies par dāvanām. Kā tas pateikts, varam turpināt darbu pie mēbeles un ņemt no preses ārā nākamā detaļa. Starp citu, jā, ja es vēl neesmu paspējis pateikt, es nopirku jaunu fēnu. Un es jau zinu, ko jūs teiks, tā ir lētā kaka un tā tālāk, bet ieklausies mani. Redzi?
Te ir rakstīts profesionāls. Bet jā, ja tā nopietna fēns, es nezinu, cik bieži fēni mēdz nodegt, katrā ziņā šitas viltnieks man izmaksāja 14,99 un viņš strādā vienkārši lieliski. Viņam ir kā jau visiem 2 ātrumi, un pat cik šitas te mums pa nakti nostāvēja presē, tad mums skočs būs daudz vieglāk noņemt ar silto fēnu. Un jā, šis bija pāris lietas, kas vienkārši bija jāpasaka. Pārējā video mēs centīsies no garām runām izvairīties, cik nu tas iespējams. Protams, vienu detaļu izņemot no preses, nākamā jāliek vietā, tāpēc atkal piegriežam našvinieru un atkārtojam iepriekšējās darbības. Pa lielam nekas sarežģīts, galvenais būt uzmanīgam. Gatavojot mēbeli principā ir tieši tāpat kā mēbeles montāža. Ja sākumā būs neuzmanīgs un pieļaus iesācēja kļūdas, tad beigās kļūdu izlabot jau tev aizņems 2 reizes vairāk laika un pacietības. Viens svarīgi feature, ko ņem vērā, kad smērēja detaļas ar līmu, dubultā pārsmērēt malas, tā lai pēc tam frēzējot un apstrādājot detaļu neveidojos izrāvumu. Un ja paskaties uz vecām finierētām mēbelēm, visas atlupušās vietas vienmēr ir pie malām, tāpēc tur ar līmu jābūt īpaši dāsnam. Liekot detaļu presē, uzreiz spied gan augšs, gan apakš, tā lai plēvu kārtīgi augšpusē piespiestos, virsū uzliks sieti, tā lai no visas plaknes presa var izsūkt gaisu. Pēc tam 2 kārtās plēvu, tā lai asie stūri nepādur mūsu augšējo plēvu. Teikšu, kā ir, tas ir nedaudz čakars, bet pie tā jāpierod. Un arī preses mēs šodien nedaudz uzķīlēs, bet tas vēlāk. Nākamā diena iesākās jau ar materiālu vēl vienam darbam. No līmētām plāksnēm taisīsim ošu palodzes, bet pirms ķerties klāt, man ir vēl kas, ko jums parādīt. Skaisti! Impleks arī mums šo to atved. Tā kaut kā. Šis ir tas, pa ko es runāju, kad teicu, ka es gribu parādīt, kā darbnīcā notiekas ikdiena. Protams, tā, ko tu redz, tā nav ikdiena, tie ir tikai vakar. Nu zini, tie, kas nāk pēc ikdienas. Kamēr nākamā detaļā kaut presējas, varam darīt kaut ko citu. Šoreiz gribu uztaisīt uzlabojumu darbnīcai. Šaisē. Dāviens, es kādu 6. reizi jau pieļauju šito kļūdu. Aha! Kungi. Ir filtrs krāsotavai lakotavai. Es viņu vienkārši kaut kā iekomponēs iekšā mūsu krāsotavā. Un kā redz bez filtra, pēc pāris mēbelēm ventilators jau iegūs gaišas nokrāsu. Šim filtram to vajadzētu spēcīgi mainīt. Ja pareizi saprat, savāk 90% no tā, kas paliek gaisā. Pat cik filtra augstums ir tikai 90 un atveres es uztaisīs augstāk. Bet platumu mēs var taisīt visu nosūcēju platumā. Tāpēc uzvelkam taisnu līniju un izzāģējam pasaules taisnāko līniju ar figūrzāģi. Pēc tam ar ribzāģi un vecu disku uztaisīja vertikālos griezumus. Kāpēc ar vecu disku? Tāpēc, kā aiz MDF iet metāla profilu, pret kur es galīgi negribu sabojāt kaut ko labu. Pēc tam uz skilzāģi sadalām finieru atgriezumus pa platumiem, kurus nogarinām nosūcēju platumā. Šīs principā būs sliedz augšā un apakšā, pa kuram staigās mūsu filtrs, tā lai, kad viens nolietojas, mēs viņu varam izņemt ārā un aizvietot ar citu. Pēc tam, kad sliedz saskrūvēts, varam saskaitīt augstums un zinām, cik augstu mums vajag griezt ārā lūku. Jumējot, cik viņš stiepsies. Uz kastes virsū bija tikai ļoti advancēts zīmējums. Redzi? Tas ies. Sāks kaut kā šitā. Tā. Beigās, protams, izrādījās, ka viss nemaz nav tik vienkārši, bet pamocot filtru kādu pusstundiņu, mēs viņu vietā dabūjām. Šito ideju paldies
kolēģim no citas galdniecības aizbrauc pasīties uz citu galdniecību, un tur man parādīja, kā viņam īstenot. Nu, protams, daudz lielāk un daudz jaudīgāk, bet arī ar šitiem pašiem filtriem. Vēl tikai pa malam atlicis pieskrūvēt līstītes tā, lai būva izskatītos pabeigta. Un tad varam atgriezties pie galvenā šīs dienas uzdevuma un spiest nākamās detaļas. Mīnus mūsu paštaisītai presei tas, ka mēs varam iespiest tādu izmēru detaļu tikai vienu. Bet pat lielā presei, kur redzēja video sākumā, reizē varētu ielikt tikai 2. Tas viss atkarīgs no garuma un platuma, kādas detaļas tev ir jāspiež, un visiem izmēriem pielāgoties vienkārši nevar. Tā kaut kā šitā ir no plauktiem pēdējā detaļa. Tad nu pēdējai detaļai skoču iedevu notīrīt jauneklim, un tikmēr pats ķēros pie citiem darbiem. Šīs ir pavisam vienkārši ošs palodzīts, kuras ir taisīts no 2 cm biezas plāksnes, bet, lai izskatītos masīvāk, priekš viņam salīmējam dubultā. Tāpēc no sākuma no vairoga nozāģējam 4 cm platu līstu, kur arī būs mūsu dubultā priekšējā mala. Bet pirms līmēt malu vietā, vēl vajadzētu iedzīt palodzē rievus. Citi saka, ka bez rievām nevar, citi saka, ka viņas vispār nav vajadzīgs. Bet līdz šim neviena no manām taisītām palodzēm nav saliekusies, tā kā principā rievus es sadzīšu vienkārši drošības nolūkos. Kad rievus sadzīts, varam palodzes pa vienam likt līmēties. Vienkārši tāpēc, lai tā palodze no priekša arī izskatās biezāk. Un, lai vieglāk līmēt, mazliet lifehacks. Zini, ka šitas tāds ir? Redzē? Parastākā virtuves sāls. Kāpēc viņi noderīgi? Vajadzīgi, noderīgi, nu tu saprati. Tāpēc, kā mēs tagad ar līmu noklās šito vietiņu, šito līstīti, lai viņi nenostaigātu, mēs vienkārši uzberam pavisam nedaudz sāli. Ja tur būs sāls, viņi darbosies kā frakcija, un pēc tam sāls vienkārši izšķīdīs. To bišķi nekādu bojājums tavai ēbelei vai darba galdam vai nekam tādam viņi nenodarīs. Un tagad pirms mēs viņu liekam klāt, pavisam nedaudz, un spiežam klāt. Pēc tam varam droši likt virsū līmspilus, zinot, ka detaļa nenobīdīsies. Nākamo dienu iesākam braucot uz pilsētu pēc labumiem. Gan no pakomāta, gan no vietējā māja un dārzam. Skočs? Tas ir skočs. Un jā, es sazāģēju materiālu vienkārši burtiski tā, lai viņi ērtāk transportēt. Bet pa lielam es to uzskatīšu joprojām pa diezgan patstāvīgu soli, ka materiāls nāk uz šejien tikai nedaudz sazāģēts. Tāpēc, ka to mēs arī viss varētu darīt tepat pie mums. Nu, pie mums. Nu, lūk, un tagad ir pienācis brīdis, ka mums atkal ir kaut kāds detaļas, kuras mēs varam pamīšķi citiem darbiem, likt iekšā, presēties. Un jā, te atkal mēģinam saorganizēt darbus tā, lai presē kaut kas visu laiku presējies, un tikmēr mēs varam strādāt pie kaut kā cita. Gan jau, ka būs jau ievērojis, šīs našvinieru lapiņas ir šaurāks. Tas tāpēc, ka sūtot materiālu dabūja pasūtīt vesels 2 pakas, katra savā platumā. Ja iepriekšējie plaukti mums bija apmēram 50 cm plati, tad 2-25 cm lapiņas viņas vienkārši ideāli nosedz visā platumā. Bet šie plaukti 40 un 30 cm plati, kur 25 cm lapiņu nu nekā neiet kopā ar izmēru. Un pat cik rakstu vajag taisīt vai nu simetriski vai ļoti tuvu tam, tad uzreiz sūtījām 2 pakas ar našvinieru, katra priekš savu projektu. Pat cik šī, ko redz, ir apakšējā detaļa, un viņai apakš nav redzama, tad te lapiņas nedaudz samiksējam kopā no abām pakām. Kāpēc? Ļoti vienkārši, lai mums pāri paliek kāda lapiņa, ja nu gadās kāds negadījums un mums ir vajadzīgs kaut kas salīmēt, pārlīmēt vai, nu tu saprati, rezervei. Protams, redzamā pusē visas lapiņas ir vienāds un plus mīnus simetrisks.
Pēc šīs detaļas es domāju, ka vairāk es presēšanu īsti nerādīšu, varbūt kā īsi brītiņi, bet tikai tāpēc, ka mēs pieķīlēsim pašu presi. Negribas gluži, lai video paliek pavisam monotons un mēs daram vienu un to pašu darbu visu video garumā. Tāpēc, kad detaļi iespiest līmēties, varam pārslēgties uz nākamo darbu. Makitas sliede. Kāpēc mums makitas sliede, ja mums nav makitas zāģi? Pavisam elementāri. Ļoti labi, ka tu pajautāji. Tāpēc, ka uz šito viltnieku iet virsū mūsu šepak zāģis. Šepak zāģis ir tālu pārmalai, bet tik un tā tas būs taisnīgs zāģējums. Kaut kādā brīdī mēs gan jau tiksim arī līdz maketas zāģim, bet pagaidām... Uii! Un kā vienmēr, kad liekas, ka visi izdomāts, izlien ārā problēmu un iešauj tev taisnu papīru. Šis nebija forši. Nezinu kāpēc, stumjot cauri savu šepaku, viņš pa vidu sāk ķīlēt. Kāpēc tas tā notiek? Nav nejausmas, bet galīgi nav forši variants. Iezāģēt kaut kādu centimetru augstumā un pēc tam apreiz izlīdzināt. Baigi daudz nevar mēģināt tāpēc, ka baigi daudz virsmēru mums nav. Un tā arī beigās tikām ar problēmu galā. Ļoti interesanti, kāpēc zāģis pilnā dziļumā ķīlē, bet centimetri pusotra dziļumā tādas problēmas nav. Tikai, lai dabūtu vienu tīru kantu, mums detaļa jāapstrādā nevis vienreiz, vienkārši jānozāģē, bet divreiz. Tas ir jānozāģē un pēc tam jau jāfrēzē. Process ir diezgan čakarīgs, savādāk viņi nenosauks, bet uz šo mazo apjomu, kas te šobrīd notiek, varam izbraukt no situācijas. Ej, tu nost! Frēzi daudz tīrāk nekā zāģi, nebija gaidījis. Opa, redzēju šito prikulu? Mēs ņēmu un pārlecu vienkārši no kadra, kur es frēzēju taisns mals. Es tev pateikšu, kāpēc tas tā ir pasies. Kāda tā grīda izskatās, tāda viņa te, tāda viņa tur. Un jā, es tos plaukstus tā nomocījos taisīt, ka pa lielam, nelīdz filmēšanai. Bet jā, kaut kādā brīdī vienkārši tu sāc domāt, ar ko es te reāli nodarbojos. Bet tas ir katrs mēbeles pesimisms. Pa šo dienu, burtiski veselu dienu, tā kā no rīta kārtīgi līdz tagad. Ko es esmu izdarījis? Es esmu nofinierējis vēl vienu detaļu. Šobrīd press ir tukšs, es vispār sačkoju. Tad es esmu iztaisnojis un uztaisījis formu visam pārējām detaļām. Un tas ir viss. Labi, no vienas puses maniem plauktiem tikai jālīmē mals. Šis tas jāsafrēzē, bet no otra puses bišķiņ tāda bezpalīdzības sajūta. Pavisam nedaudz iegāz mans plāns ar maketas sliedi, tāpēc, ka es biju domājis, ka es ar to sliedu varēšu apgriezt visu skaisti uzreiz taisenu un visu un gatavs. Un tad man nebūtu vispār šitā frēzēšana atkrist. Bet šepak zāģis man pavisam nedaudz iegāz. Tā kā jā, būs jādomā. Visticamāk uz nākamo objektu piekrās maketē. Cik daudz skočs jāplēš nost. Šīs, kā vienmēr, mēbeles vidū ir garās pārdomas, bez kurām vienkārši neiztikt. Kad nedaudz pačīkstēts, varam atgriezties pie darba jauniem spēkiem. Šajā gadījumā es gribu uzlabot presi. Plāns šodien ir nomainīt apakšējā galda pleju pret kārtīgu plastikātu. Mājai un dārzam atradām 0,6 mm biezi caurspīdīgu plastikātu, kuru uzliekot uz apakšējo galdu vajadzētu pazust visai brīvkustībai. Līdz ar to apakšējā galdā nebūs krunks, viņam ilgāk vajadzētu turēties hermētiskam. No sākuma noņemam visu lieko, pēc tam izgriežam ārā ventilu. Tas mums vēl noderēs. Pēc tam varam plēst nost pleju, un tai vietā, kur ventils bija pirms tam, iefrēzēt viņu dziļāk galdā. Te lieta nodara ņiprofrēzi, kas mums ir diezgan sen, kurai ir ļoti laba putekļu nosūkšana, līdz ar to darbs ir diezgan tīrs. Pēc tam visu izfrēzēto vietu dāsanu nosiežam ar hermētiķi un varam likt ventilu vietā. Kad plastikāts visur nostiprināts vietā, varam apgriezt lieko pa malām un likt pamata plāks un atpakaļ vietā. Jā. Šitas pamats jau ir daudz biezāks, un tā arī cits štēl uzreiz.
Tāpēc, kā viņam pirmkārt nevaras izbakstīt cauri, vienkārši ir kaut kāds grūzs nokritīs. Otrakārt, viņš ir 0,6 mm. Tas ir 3 reizes biezāks nekā iepriekšējais. Vienīgais pie reizes, es domāju, ka mēs varētu pārvilkt arī augšpuses. Nu, tas būtu tikai loģiski. Un šo procesu gan šoreiz nefilmē, bet tas bija principā vienkārši uzvelc jaunu plēvu, pēc tam nesam vietā un varam izmēģināt, kā instruments strādā. Pēc uzlabojumiem presa strādāja tik labi, ka strādāt bija tīrais prieks. Dīvaini izklausīsies, bet sūkšanas spēks man reāli pārsteidza. Tagad jūs klausīties. Šitā ir laba skaņa riktīgi. Viņš ir piesūcies, ej tu nost. O, kurva! Šitā gan nav bijis, parasti tā, ka tāds... Bet tā, ka šitā piesūcies vēl nebija bijis. Nu, un kad beidz apbrīnot pats savu būvu, varēja ķerties atkal pie darba. Pat cik tagad ir jāpresē mazāks detaļas, tad tās varam salikt pilnu presi. Šis kā reiz būs vēl viens no vakuma preses plusiem. Tas, ka kā tu izvieto detaļas, principā nav svarīgi. Tieši tāpat kā detaļu biezums. Plēve jebkurā gadījumā piespiedīs materiālu. Augsts ir. Nu ko, paņēmis maz pauzīt no to, kas notiek darbnīcā, un parunās par to, kas notiek kanālā kopā. Pirmkārt jau tas, ko tu dzirdi šobrīd, tas, ka mums ir beidzot mikrofons. Sen bija laiks, un līdz tam bija jātiek, un šitai video tu viņu jau neredzēsi, bet nākamajos viņš būs, būs. Līdz tam mums vēl jātiek. 2, kā jau sākumā dzirdēji, šī mēbele, šis ir mūsu pirmais oficiālais pasūtījums. Līdz ar to var paziņot, ka Rudolfs Celms tagad ir pašnodarbināta persona. Citi gan to sauc par pašapgrūtinātu, bet labi, ne par to stāsts. Nekad nebija domājis, ka tas tik tālu aizies un ka kaut kas tāds vispār notiks, bet te mēs esam. Uhū! Un pat cik Rudolfs tagad ir pašnodarbināta persona, mēs jau atveram sev jaunas iespējas un līdz ar to. Pat cik daudz no jums ir izteikuši vēlmi, ka viņi grib atbalstīt savu satura ražotāju, es nezinu, ietekmeli. Un es no jums negribu neko ņemt, ja es nedodu neko pretī. Līdz ar to būs drīz kaut kāda iespēja nopirkt šādas te maiciņas. Nu, protams, mājaslapā būs pieejama ne tikai karaklīši, ne tikai maiciņas, kaut kāda džemperi, cepures, vispārējais. Katram pasūtījumam noteikti iedosim līdzi arī kaut kāds uzlīmīts. Un būs kaut kāda konkursiņa, kaut kāds izlauzīts, kaut kas tam līdzīgs. Mēs kaut ko izdomās tā, lai jums ir jautri. Jebkurā gadījumā līdz tam vēl nedaudz jāpaciešas. Un līdz ar to, ka jūs ziedo savu laiku un savu uzmanību man, es mēģināšu jums dot kaut ko pretī. Pagaidām es ar šito visu baigi nesteidzos, tāpēc, ka priekš manis tas viss ir kaut kas pavisam jauns. Bet, ja būs pacietīgs, es domāju, ka gala rezultāts būs inčīgs. Nu ko, atpakaļ pie video. Pēc lieldienu nogurums. Jā, mēs beig normāli nosvinēja svētkus. Un tagad, ir moments, kad pēc svētkiem vajadzētu atkal sākt strādāt. Sākam, protams, ar to, ka saliekam atkal detaļas presēties. Šīs mums ir gandrīz pēdējās un daudz vairs nav palicis. Tikmēr varam iepriekšējās saspiestās detaļas sākt jau apzāģēt. Apzāģēšana īstenībā šitai projektā bija viens no sarežģītākajiem procesiem, lai cik dīvaini neliktos. Mazās detaļas, ko redzu šobrīd, vēl varam apzāģēt uz skilzāģi, liekot apakšā MDF. MDF apakšā ir vajadzīgs, lai no apakšas detaļai nebūtu izrāvuma. Pagājušās reizēs par to parūpējās aizzāģis, bet tad mēs taisījām detaļas galvniekā. Tagad tāds opcijas mums nav. Ja precīzāk ir opcija pārregulēt gremzāģim augstumu un zāģēt vairākas reizes, bet uz vienas detaļas to izmēģināt, es sapratu, ka pamest apakšā MDF ir daudz vieglāk. Protams, procesā apzāģē viena detaļa nedaudz pa īsi, un tieši tāpēc materiāli jāatstāja rezervu. Nācās uztaisīt jaunu. Tik es sačakarēju detaļu, es tagad uztaisīju 2 jaunas kreklus, vienu maz detaļu, un mēs pēc izmēra viņu var iemest iekšā presē kopā pārējiem. Un šitam viltniekam, jums man būs jātic uz vārdu, bet es neesmu no jauna slēdzis sūkani iekšā vispār. Un kaut kādu
nepilnu stundu. Mēram mēs taisam tās detaļas un tad daram cits darbiņas. Viņš joprojām ir sasodīts ciets. Tas ir tik skaisti. Tas 0,6 plastikāts apakšā, viņš krut mainīja lietas būtību. Tas nevar attaisīt. Kamēr nākamās detaļas spiežas, palodzes jau ir salīmējušās. Tas nozīmē, ka viņām var izlīdzināt priekšējo malu un apstrādāt tālāk. Gals izlīdzinām pavisam vienkārši, burtiski ar stūreni noliekot taisni gremzāģu sliedi. Ja finieru un lamināta šo zāģi diezgan grūti strādāt, tad koku kanviņu sāģē tīri tā neko. Protams, arī maketas sliedi, ko tikā nopirkam, daudz ko dod. Tas ir tas, ka sliedi stabili stāv uz materiālu un neslīd apkārt, kā arī uz 1,50 m zāģējumu sliedē nav neviena stiķa, kā oriģinālajā sliedē. Pirmai palodzei izmantojam arī špakteli, tāpēc, ka bunčiņai ideāls rādījums, pēc tam jau uztaisījām šablonu. Šis darbs īstenībā ir diezgan interesants, tāpēc, ka pie 4 palodzēm mēs iedarbinājām praktiski visas frēzes, kas ir pieejamas darbnīcā. No sākuma lielo makitu, paldies Līvi, nofrēzējām apaļus galus. Tā, lai frēzēja vieglāk, dziļumā frēzējām 2 piegājienos, augstumā tieši tāpat. Vienreiz ar un pēc tam bez šablona. Iznākumā palodzes galā mums ir šitāds skaists rādījums. Tieši to pašu dublējam arī otrā galā. Pēc tam varam ņemt tanku un izslīpēt zāģi pēdzi. Izlīdzināt visu priekšējo malu un savienot viņu kopā sāniem. Kad tās izdarīts, varam iedarbināt mazāko frēzīti mūsu darbnīcā. Tā ir mazā makita, kurā iekšā visu laiku praktiski stāv mazais nopeļojums. Tad pēdējais solis iedzenam rievu no apakšas palodzes priekšpusē. Un šis ir vēl viens no tiem darbiem, kas kā blakus produkts vienkārši notiek darbnīcā. Tieši tāpat kā nākamais, kur mēģinām aizlāpīt durvi kulaka caurumu. Šī vairāk tāda improvizācija, un es viņu jums rādu tikai tāpēc, ka teicu, ka rādīšu visu mēnesi šķērsgriezumu. Līdz ar to visu, ko šomēnes sanāca nofilmēt, visu arī jums parādīšu. Te iesituma vietā vienkārši uztaisījām viltot lodziņu tā, lai no vienas puses izskatās kā loks un iekšā ir matētais stikls. Tikai tāpēc, ka tādu duru vairs nevarēja atrast. Gan jau, ka varēja izdomāt arī kaut ko citu, bet šai gadījumā vienkārši izgājām no situācijas. Un, kad darbi bija sadarīti, varējām arī nedaudz atpūsties. Sakarā to, ka vakar sataisīja mocīt, šodien viss ir baigi aktīvi. Vai ne? Vai ne? Jā. Vienai meitenei te ir pirmā diena uz motociklu. Un reku jau otrs tik pie šprices, šis jau ir bišķi zinošāks. Izskatās, ka drīz vienam būs jāpērk kaut kas lielāks. Šit, vajadzēja man šito. Patik? Jā, bet brālim nekas nav tam macinā noticis. Kā tas ir? Es gāju līdz tu, es skatījos, vai nav nekādas problēmas. Kad mazie darbi sadarīt, varam gatavot tālāk galveno projektu. Starp katru no biezajiem plauktiem nāk 8x8 cm balsts. Katrs balsts līmējās no 4 detaļām, katrā stūrī sazāģēt uz 45 grādiem. Tāpēc sazāģējam veselu kaudzi ar vienādām detaļām un nesam viņus finierēt. Tikai finierējot visu garumu gribas dabūt no vienas lapiņas. Kāpēc? Tāpēc, lai skatoties uz stabu, šķiedri turpinātos no griestiem līdz grīdai. Izskatītos tā, it kā stabs iet cauri visām detaļām. Kad našfinieris sagarināts, salīmējam virsū skoču, izkārtojam visu pa vietam un sarakstam virsū numurs, tā, lai līmējot kaut kas nesajūg. 1, 1, 1, 2, 1, 3. Nu, šitās mums ir nostāvējuši pusstundiņ te. Pasies. Skaisti. Pat raujot uz augšu, nekāda vaina nav.
Nu, lūk, tagad mēs ir tikuši tik tālu, ka beidzot varētu nospiest arī kādu maliņu. Kā mums ies, nav nejausums. Kā jau redzēju, mums ir maliņa ar visu slīmi. Nu, un tehnika tāpat, kas pagājušajā mēbelē. Ņemam gludekli un spiežam klāt. No vienas puses varētu paņemt reku veselu kaudzi ar mazajām detaļām un nospiest viņam vienu malu, un tad šitās te mēs varētu mest malā un tā tālāk. Bet pieredze rāda, ka vajag sākt ar garajām detaļām. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka ja tu uz mazajām iztērēs visus garos gabals un garās detaļas taisot, teiksim, sanāks maliņu sačakarēt, kaut ko salauzt vai šķīvi uzlīmēt un būs jāplēš nost, maliņu tev vienkārši nepietiks. Tāpēc sākam ar garajām detaļām, un pēc tam, ja arī tur kaut kas aiziet greizi, tad mums atgriez un aizies uz īsajām. Lai arī garākās detaļas, bet jāsāk viņam ar īsākām malām. Kāpēc? Tāpēc, lai priekšpuses nosec sānus. Ļoti vienkārši. Priekšpuses pēc tam pārlīmē pāri sānu malām, līdz ar to nebūs tā, ka kāds ar bikšu staru noejot garām mēbelē var aizķert sānu maliņu un noraut viņu nost. Būsim godīgi salīdzinot ar darbu, kur viss notiek uz maliņu mašīnas. Šeit malas līmēt ar gludekli galīgi nebija viegli, bet vēl grūtāk bija detaļu pirms tam iztaisnot tā, lai maliņu varētu uzlīmēt. Pat cik prātīgāk veidi, kā nosāģēt mums vēl nav, tad detaļas līdzenas nācās frēzēt. Lai to izdarītu, uzlikam taisanu MDF detaļu virsū un izmantojam to kā lineāli virsfrēzēju. Process ir sasūdīt netīrs un visa darbnīca atkal bija putekļos, bet šoreiz vienkārši kaut kā bija jāiziet no situācijas. Šis ir viens no tiem darbiem, kas man nekad nebija ienācis prātā, ka tā varētu būt problēma. Bet nu, mūžs dzīvo, mūžs mācies. Tagad, kad redz, kāda putekļa bija darbnīcā frēzējot garās detaļas, gan jau, ka var iedomāties, kāpēc mēs nefilmējam viņus visus. Toties tu var paskatīties, cik forši frēzējums ir no mūsu jaunajām frēzītēm. Šīs gan galīgi nav tā kā mūsu oranžās, bet šis ir tas, kas Ventspilī bija pieejams. Šīs ir mazās frēzītes ar 6 cangu, un pats galvenais šitai komplektā ir 3 mm mazais rādījus. Šīs frēzītes dabūja pirkt tepat uz vietas, tāpēc, ka mazai makītas frēzītei ir tikai 6 canga. Līdz ar to normāli izmēra frēzes tur iekšā neiet. Bet tagad mums arī mazai frēzītei ir komplekts tā, lai var strādāt ar vienu roku. Tas ir nofrēzēt maliņas, uztaisīt rādījus un viss kaut kas tāds. Rezultāts ir vienkārši kapitāls. Skaisti. Man liekas, ka mums depresija pārēl. Tagad vienkārši spiežam visu malu, šo to, ko vajadzēs sašpaktelēs. Nu, redzēs, kur tas viss aizies. Un te sākas nedaudz rutīna, tāpēc kā katra maliņa atkārtojas viens tas pats process. No sākuma gludekli piesilt maliņu klāt, pēc tam ar MDF pierīvē, kamēr viņi nedaudz atdziest, tad ar nazīt iegriez galu, nolauz lieko, noslīpē gals un nofrēzē maliņas. Patiesību sakot, no sākuma kā vienmēr pasūtīja par maz maliņu, tāpēc nācās no intersijas pasūtīt viņu jau vienreiz. Cilvēki otrā klausulas galā bija baigi atsaucīgie un atsūtīja man viņu ar pakomātu. Un jā, šis process, ko tu tagad redz, man ilga vismaz kādas 3 dienas, tā kā viņš galīgi nav tik ātrs, kā izskatās. Tieši tāpēc arī šis video ir tik garš. Centīšos tik garas sērijas vairs netaisīt, bet ar šo jums ir jāsamierinās. Karačē, šovakar vakariņās, tepat uz vietas. Tikko izvārīt, tikko mīkst, vēl silti, kūpi. Sagaidīs pārējo ģimeni, un te ir pavisam nedaudz sals un sviests, tā kā, jā, sen aizmirst, sen tev ēdiens, ritīgi labais. Kas var būt labāks par šito? Reizēm arī tā paiet vakar darbnīcā, bet tas tikai tāpēc, ka darbs ir vienkārši jāpadara. Līdz beigām jau vairs nav palicis tālu. Starp citu, kaut kādā brīdī Rudolfam atkal pa velti nokrita kaut kāda kaudzīta skapīšiem, un kaut kāda daļa no viņiem nāk te uz darbnīcu. Tie ir skapīši no vairākām virtuvēm, kur es padomēju, ka noteikti noderēs kādreiz salikt krāsas, bunčus un visu kaut ko tādu, tā lai visi atvērtos plauktos nekrāja putekļus. Pie sienas viņi stiprinās pavisam primitīvi, vai nu uzkarinās pa taisno uz skrūvēm, vai nu skrūvējās cauri mugurai. Arī liekas atvilkņu bloks nekad nenāk pa skādi. Pat brempas nostrādāja iet un skaists, no? Tagad man ir 3 atvilkums vairāk.
Kad viss mals salīmēts un nofrēzēts, varam sākt gatavot centrālo balstu. Lai to dabūtu gatavu, zāģa asmens jāuzliek 45 grādos. Te lieliski palīdz digitālais leņķmērs no CMT. To mums atsūtīja viens no kanāla atbalstītājiem – kompānija Forkus. Viņiem veikalā uz vietas ir lielākais CMT piedāvājums Latvijā. Tieši veikalā uz vietas. Un tieši tāpēc tu te redz tik daudz oranžā. Tieši tāpat Forkus var meklēt pocket hole, kur izmantosim arī šajā projektā, šablonu plauku turētājiem, šablonu eņģiem un daudz ko citu. Paldies Forkus par atbalstu, un links uz viņu mājaslapu būs aprakstā. Pirms sagāzt asmeņu grādos, mēs visi detaļas uztaisījām pēc izmēra vienāds. Gan garumu, gan platumu. Tāpēc, lai zāģējot malas slīpes, varētu to darīt pēc viena lineāla. Tas ir no sākuma nozāģē vienu malu 45 grādos, tad apgriez detaļu otrādi, un tieši tāpat nozāģē otru. Uz zāģa galdu nolikām 18 mm MDF, tā lai viņš ir stabilāks. Kad pirmais komplekts sazāģēts, varam izmēģināt, kā iet kopā, un kad pārējie, varam sakārtot detaļas uz montāžu. Te ir ļoti svarīgi saglabāt secību, un tieši tāpēc mēs pirms tam detaļas atzīmējam. Un tagad paliek pats viltīgākais – veids, kā salikt viņu kopā. No sākuma es domāju, ka varēšu līmeru aktivātorus sasmērēt starpā PVA, un tā mēs varēsim viņu saspiest. Bet no tā nekas prātīgs nesanāca. Nesanāks. Lai kā es pūlētos, nesanāca vidi saspiest kopā. Te ir bišķiņ jāmaina veids, kā to darīt. Jo pa vidi es varu spiest, cik es gribu, pa vidi es viņu nevaru saspiest. Līdz ar to vienkārši visu vids jānoklāja balto līmu, un galos mēs varam saspiest līmeru aktivātoru. Šis ir diezgan riskants brīdis, tāpēc, ka, ja šitā brīdī mēs te sašujās, nu tad darbs līdz šim brīdim ir pa lielam izmests ārā. Un tagad otra gala vajadzētu tieši tāpat. Un uzreiz jau bija redzams, ka ir sanācis tā, kā vajadzēja. Tas ir vidū līmes piedās ārā un gala ir kopā. Vēl tikai pēdējā mistērija, kas notiks, kad vietā ieliks pēdējo detaļu. Izskatās, ka visi ir vairāk vai mazāk kārtībā. Pasies, redzēji? No visām malām nāk ārā līme. Nu, šito es jau noslaucēju. Bet jā, ritīgi kapitāli. Tas ir mūsu stabiņš, kurš ir no iekšpuses caurs. Kāpēc caurs? Nu, vienkārši tāpēc, ka viņš nav vajadzīgs pildīt. Līdz ar to, protams, varam salikt kopā arī visus pārējos, nu un atstāt viņus uz nakti žūt. Jā, nu šis bija ļoti patīkami. Mēs atgriežamies darbnīcā, un viņi joprojām ir tāda, kāda viņi bija salīmēs. Nekas nav izjūtas, nekas nav eksplodējis. Sasodīt jauki. Pat cik darba vēl ir daudz un video jau ir pār pa 40 minūtēm, tad pie slīpēšanas mēs baigi neuzkavēsies. No sākuma par upju apslīpējam kantus, tā lai detaļi varētu daudz maz precīzi satapot. Pēc tam pārbaudam tekstūru, vai visas detaļas ir pareizi salīmēts, tad varam urbt tapas. Savā vietā detaļas stāvēs pavisam vienkārši. Uz 2 tapām katrā galā. Viena priekšā un viena aizmugurē. Pēc tam varam saurbt arī horizontālās detaļas. Un uz šitās puses es vienkārši uzzīmēju šablonu. Te man ir attālums no gala, un te man ir attālums no malas. Kāpēc tā? Tāpēc, ka izmēri mēdz sajukt. Šitā te ir precīzs svītriņš, un viņas atkārtojas pilnīgi visiem 6 šitiem lielajiem plauktiem. Līdz ar to, tu saprati, tā ir vienkārši vieglāk un drošāk. Protams, neviens projekts nav tāds, kur nav absolūti neviena kļūda. Tajā izšauja vienu urbumu garām, tāpēc to nācās izlabot. No sākuma nogriezam tapai galdu perfekti taisnu, pēc tam uz tapas uzlīmējam našfinieru.
Kad tas darīts, atliek tikai nogriezt lieko našfinieru apkārt tapai, pēc tam viņu var ielīmēt vietā. Un ja tagad, kad skaties viņai virsū, liekas, ka tu viņu redz, tad pēc tam, kad viss bija nobeicēts, es viņu pats vairs otrais neatradu. Vēl tikai atlicis izdomāt veidu, kā plauka turēsies pie sienas. Ar klientu sarunāja, ka furnitūra nebūs redzama. Tad uztaisīja pavisam vienkārši maketi. MDF-ā iefrēzējam centimetru dziļu grobu, pēc tam pārzāģējam viņu uz puses un salīmējam kopā. Tā, lai simulētu mūsu plauktu biezumu. Tad no vienas puses sazaņķējam urbums, pieskrūvējam līsti pie sienas un tad nofiksējam vietā maz skrūvīti sazaņķētajos urbumos. Kad arī plauktos viss safrēzēts, palicis tikai saskrūvēt apakšējo daļu kopā, un tad jau varēsim viss vaskot. To daram izmantojot pocket hole, tāpēc, ka tas ir ātri un vienkārši. Apakšējie cokoļi stūrī satiekas uz 45 grādiem. Kāpēc? Tāpēc, lai no priekšpuses izskatās, ka tā ir viena vesela detaļa. Kad detaļas salikts, varam nofiksēt viņas vietā. Pēc tam arī aizmugurē ielikt balsts. Ja grīda būtu bijusi ieslīpa, tad visticamāk mēs te būtu likuši kājas. Bet pat cik grīda bija taisana, tad te visur var uzlikt vienāda augstuma detaļas un pamats stāvēs uz grīdas stabili. Šitā ir apakšējā detaļa. Šis stūrs un šis stūrs mums nāk pie sienas, un šis paliek redzams. Pēc tam uz šejienes virsū nāk viennieks uz priekšu. Viss ir skaisti atzīmēts. Te mums nāk mūsu kolona. Un pēc tam jau nāk virsū nākamais, pēc tam nākamais, pēc tam nākamais. No savienojumiem un urpšanas burtiski palikuši paši pēdējās detaļas. Šīs absolūti vienādās vertikālās detaļas. Labākais tai visā ir tas, ka mēs šitās detaļas varam urbt pilnīgi vienāds. Tas ir uz augšpusi mēs urbjam savilcēju un tapu, un no apakšas mēs caur viņu skrūvējam detaļai. Pavisam vienkārši, tāpēc, lai mums nav tik daudz savilcēju caurumu. To bišķi savilcēju bunčām, kā atceries no pagājušām sērijām, te sānā ir kaut kāds 15 mm urbums. Tāpēc no apakšējām detaļām mēs vienkārši viņus izskrūvēs cauri. Tas nozīmē, ka plauktā visredzamākajās vietās nebūs lieka caurumu. Un te atkal izmantojam stūreni kā šablonu, tā lai atzīmētu visām detaļām vienāds attālums. Nebūtu katru reizi jāmēra. Dārgā gala tapotājiem atdurītas nāk jau no rūpnīcas, bet pat cik mūsu tritonam tāds nav, tad urbumi būs tieši tik precīzi, cik precīzi to es savelcis līnijas un cik precīzi pieturies pie viņām urbjot. Projektu apstrādāsim ar cietā vaska eļļu, un kā vienmēr izmantojam tieši Painteko. Painteko ir vietējais ražotājs. Un nemazāk svarīgi, viens no šī kanāla atbalstītājiem. Gandrīz 2 gadus atpakaļ es pirmoreiz izmantoju viņa cietā vaska eļļas, un kopš tā šis produkts ir piedalījies gandrīz katrā projektā. Strādāt ar cietā vaska eļļām ir pavisam vienkārši. No sākuma uzklāj viņu uz materiālu, pēc tam minūtes 15 pagaidi, tad noslauk viss nost. Viss vajadzīgais jau būs iesūcies materiālā. Ļoti priecēju, ka cietais vasks ir pieejams dažādos toņos, un ja klientam vienkārši ideāli derēja antīks, tad palodzes pirms tam vaskojam ar ūdens oguli. Tās ir pats tumšākais pieejamais tons. Īsāk sakot, tu savu izstrādājumu var dabūt gandrīz jebkurā debesu krāsā. Ātri, ērti un skaisti. Paldies Painteko par atbalstu, un link kā vienmēr būs aprakstā. Kad visas detaļas novaskots, varam sākt likt mēbeli kopā. Vienu no mēbelēm vedīsim uz turieni gatavu, otra gan nāksies montēt uz vietas. Palielam montāža galīgi nav sarežģīta. Vienkārši saliekam visas detaļas uz savilcējiem tapām, pēc tam liekam klāt apakšējo detaļu, pārmēram visas attālums un skrūvējam vienkārši caur apakšu kopā. Pēdējā laikā vien biežāk izmantoju mazo konformātu, tāpēc, ka, lai viņi ieurbt, ir vajadzīgs tikai 4 urbīts, un viņam nav tieks un materiāls aplēst. Vēl viens pluss, ka skrūvēja ļoti maz galviņu, kas neizceļas.
man patīk. Protams, man patīk. Kāpēc? Man patīk tāpēc, ka es viņu uztaisīju. Kaut no viss aiziet. Bet, ja tu šito skaties, tad viss ir sagājis. Lūk, un tā viņš izskatās savā dabīgajā augstumā. Aizmugur būs pie sienas, no šīs puses sanāks, kā cilvēks sēž dīvānā, no šīs puses var redzēt. Tāpēc arī mēs savilcējs ielikt no šīs puses, ir palicis tikai novaskot otra, un tad jau braucam montēt. Sieva aizgāja kafija pakaļ, un mēs tikko atbrauc no Ventspils. Bijām pēc šo to pakaļ. Baigi inčīgi, es nekad nebiju ņēmis piekaps, kam ir šitais te cietais vāks virsū. Un es visu laiku biju domājis, ka viņi ir baigi mazaņā. Bet? Zinu, ka man domas kruti mainījās. Pasies, salīdzinot ar mašīnu, viņš jau ir gandrīz mašīnas izmērā. Un, protams, šito ir daudz vieglāk aiztaisīt nekā tentu, ne? Un burtiski novelk vāku lejā, aiztais tur, un otrā pusē arī divas klipšas. Un tā arī aizgāja pēdējā sestdiena tieši pirms mēbeles montāžas. Nākamā rītā jau bija paredzēts braukt uz Ādažiem viņu montēt. Tāpēc, cik iespējams, sakrāmējām mašīnu šovakar, tā lai no rīta ieliek tikai pēdējās detaļas, kas par nakti džūst. Un, lai cik dīvaini nebūtu tajā brīdī, kad vajadzētu visvairāk satraukties, visu uztraukums pazūd. Es braucu savu darbu atrādīt pāri pus Latvijai, un es esmu pārliecināts par to, ko es daru. Can't count all the times I've tried to fill the void that's broken me apart so many times. Then you came. Nu ko, konziņ. Tas arī šitai sērijai. Viss. Ja tev patīk tas, ko tu redzēji, droši nospied laiku, abonē kanālu un tiekamies jau nākamajos video. Neaizmirst arī piesakot pārējiem maniem sociāliem tīkliem, TikTokā, Instagramā un Facebook grupā. Arī reizēm kaut kas parādās. Arī jums bija Rudolfs un tiekamies nākamreiz.